Pie Rīgas pils dežūrē policija un ierodas pirmie cilvēki, kas vēlas piedzīvot šo brīdi un redzēt Volodimīru Zelenski dzīvē. Zelenskis, varētu teikt, ir svarīgākais cilvēks pasaulē pašlaik, un mēs ļoti atbalstam Ukrainu. Un viņu cīņa ir visa Eiropas cīņa, īpaši Latvijas cīņa. Un, man liekas, ir svarīgi parādīt to, ka latvieši atbalsta Ukrainu, nevis tikai sežot pie televizoriem, kā varētu teikt prezidenta kancelija ieteica, bet reāli atnākot un parādot, ka mums rūp. Gribu satikt un ieraudzīt prezidentu Zelenski, kas ir prezidents spēcīgākais prezidents pasaulē un gribu, lai Ukrainai būtu uzvara. Šurp atnākuši arī ukraiņi, kas Latvijā raduši patvērumu no kara. Arī viņi savu prezidentu šodien klātienē redz pirmo reizi. Mani sauc Tiķiana Danilo. Jā. Esat ukraiņi? Jā, es esmu ukraiņi. Jā. Un dzīvojat Latvijā tagad? Da, es dzīvoju Latvijā. Kāpēc jūs atnācāt? Tāpēc es varu skatu Zelenski. Pirmo reizi? Jā, pirmo reizi. Nācu, lai redzētu Zelenski. Nekad viņu neesmu redzējusi. Novēlu uzvaru pār ļaunumu un lai Ukrainā būtu miers. Es ļoti gribētu viņam personīgi pateikt lielu paldies par to, ka viņš mums ir tāds īsts prezidents. Tas arī viss. Paldies viņam. Satumstot un ārā kļūstot augstākam, tuvojas prezidenta auto. Es personīgi esmu šeit, lai izteikt solidaritāti ar Ukraini, viņa cīņa pret Krievijas imperialistisko agresiju. Gribam, lai Zelenskis redz atbalstu, kaut vai pa pils logu, arī tā saka daudzi. Es domājam, ka mums ir ar šādu rīcību jāatbalsta, jādod stiprinājums ar Ukrainai tālāk cīnīties. Mēs esam atbraukuši, parādīsim, ka te mēs esam, mēs latvieši atbalstam viņus un būsim kopā ar viņiem līdz uzvarai. Ukraiņi karo par mums, viennozīmi karo par mums. Ja mēs nebūtu iestājušies NATO un Eiropas Savienībā, tad es domāju, ka tas pats draudēt mums varbūt pat pirmajiem nekā ukraiņiem un būt karš šeit. Ir jāaizstāv Ukraiņi, jāpalīdz Ukraiņu tautai, lai būtu brīvi. Par brīvību arī simboliski vārdi Ukrainas himnā, kuru atskaņojot Ukrainas prezidentam, līdzi dziedāja sanākušie ukraiņi. Es gribu pateikt Zelenskim, lai viņš nodzen bārdu. To viņš uzaudzēja, kad sākās karš. Tad, kad viņam vairs nebūs bārds, būs skaidrs, ka Ukrainā viss ir labi. Viss būs labi. Dievs svētī Latviju. Dievs svētī Ukrainu. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.